parabolas formas spogulis sanāk. Nav vairs tā ilūzija. Ilūzija, ka klusīši pagriežās. Bet tie nav klusīši, tie vienkārši... Ieva dara savu policistu darbu. Visi tā tikai vienā. Tā ir akmens. Akmens tik augsti. Tā lielā ir alfa daļiņa, kas bija, tās no radona. Jā. Un pārējās ir, no, kā teikt, beta daļiņas. Pēc tam būs jāpavēro. Single pixel kamera ar mikro spogulīšiem. Viņa tev nofotografē. Like the